Re, viss ēters ir te! Turpinot koalīcijas veidošanas sarunas, jaunās vienotības un apvienotā saraksta pārstāvji, šodien iezīmēja vairākus jautājumus, kuros partijas nostājas sakri. Taču jautājumā par pašas koalīcijas apmēriem trīs vai četras partijas politisko spēku viedokļu joprojām atšķiras. Tēma turpina Ģirds Zvirbulis. Jaunās vienotības un apvienotās saraksta sarunas par koalīcijas veidošanu šodien ilga 3,5 stundas. Šajā laikā partijām izdevies iezīmēt virkni kopsaucēju. Piemēram, ārpolitikas jomā, ekonomikā un nodokļu politikā viedokļi saskan. Tādēļ apvienotais saraksts piedāvājis koalīcijas sarunas turpināt trīs partiju lokā – jaunā vienotība, apvienotais saraksts un nacionālā apvienība. Tā teikt, lai valdība izveidota līdz jaunās saimas pirmajai sanākšanai novembra sākumā. Mums vienkārši ir strauji jākustās spriekšu Latvijas sabiedrības sagaida no mūsu ļoti dinamiska rīcība, konkrēts jau risinājums. Mums ir ļoti maz laika palicis, 2. novembris ir vēl pāris nedēļu tikai attālumā. Jaunā vienotība tam īsti nepiekrīt un turpina uzstāt uz vismaz četru partiju koalīciju, kurā bez jau minētā trīnieka darbotos arī progresīvie. Premjers to pamatoja, salīdzinot koalīcijas partnerus ar ķeblīša kājām. Man mēģināja stāstīt, ka trīs ir kaut kā stabilāk, un tad es varētu atbildēt. Nu, tad tikpat labi varētu teikt, ka piecas ir vēl stabilākas, un ja man prasa, ka pēc, es varu teikt elementāri. Ja viena kāja liek nozāģē, un tāpat tās turpina stāvēt. Koalīcijas veidošanas sarunas partijas turpinās rīt. Jaunajai vienotībai tiekoties ar Nacionālo apvienību, bet apvienotā saraksta līderim Uldim Pīlēnam plānota neformāla tikšanās ar partijas progresīvie pārstāvjiem. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.